Re, viss ēters ir te! Un panorāmā vakar jau stāstījām par trim Rīgas 12. Klases skolniecēm, kas atklātā vēstulē Izglītības un zinātnes ministrei norādījušas uz grūtībām attālināto mācību procesā. Jaunietis uzskata, ka pilnvērtīgi sagatavoties šādā režīmā nevar, jo mācoties daudz mācību priekšmetus, laika visam nepietiek. Skolas kritika noraida un uzskata, ka eksāmeniem visi ir gatavi. Temat turpina arī kolēģi Vitāna Strate. Trīs drosmīgas jaunietes, tā var saukt Paulu Bišu, Patrīciju Bajāru un Elizabeti Lūsi, kas vakar panorāmē stāstīja par savām bažām gaidot vidusskolas eksāmenus, nedrošību par saviem spēkiem saistīt ar konsultāciju trūkumu un tāpat pārāk daudz laika prasa daudziem mācību priekšmetu, kuros eksāmeni nav obligāti. Vakar komentējot jauniešu teikto, Valsts izglītības satura centra vadītājs norādīja, ka skolēnu sagatavošana eksāmeniem arī attālinātā veidā ir paša skolu atbildība. Skolas pārmetums noraida. Skolēniem būtu jāmācās visus trīs gadus, un patiesībā pēdējā mēnesī vai ceturksnī sagrāt neko ļoti daudz nevar. Par šī gada situāciju tā ir īpaša situācija, un es domāju, ka to sajūtu vairāk rada tas, kad ir neziņa, kad, kā un kas notiks. Vaicās par to, vai tagad skolā varētu vairāk mācīt tieši tos mācību priekšmetus, kuros eksāmeni ir obligāti. Direktors atbild, ka vēl līdz māja vidum mācīšot visu, lai var izlikt galā atzīmes. Atsevišķu mācību priekšmetu īpatsvars otrajā valsts gimnāzijā ir samazināts, bet atteikties pavisam no kādiem priekšmetiem gan neplāno. Mēs esam pārveidojuši stundu sarakstu sadalot priekšmetus blokos. Tā, lai vienā dienā nav 8 vai 7 mācību priekšmeti, lai tas skolēns varētu izpildīt tās prasības varbūt ilgākā laika posmā un tik līdzi visam tam, ko skolotāji piedāvā. Arī fakultatīvu skolā nav un nebūs, un ar to ir jāsamierinās. Direktors aicina skolēnus pašiem pārbaudīt savus spēkus, pildot iepriekšējo gadu eksāmenus Valsts izglītības satura centra mājaslapā. Tikmēr Rīgas centra humanitārajā vidusskolā, kurā mācās Paula un Patrīcija, kā skaidro direktore, mācību dienu vispār vairs nesadalot stundās vai konsultācijās. Es nedomāju, ka viņām pietrūks kaut kāds konkrēts fakultatīvs, jo skolotāji ir pieejami, nu nakties teikt, ka nē, bet praktiski visu pārējo laiku. Salīdzinot ar citiem gadiem, viņi jūtās nu tā kā zaudētāji drusciņi, jo klātienē, protams, ka nu esot blakus skolotājām ikdienā, nu ir drusku cita mācīšanās. Tam, ka skolēnu eksāmeniem nav gatavi, direktori nepiekrīt un uzskata, ka arī rezultāti būs labi. Vitāns Stratigors Tūns, Latvijas televīzija.